Atklājies vēl viens caurums personas datu aizsardzībā. Izrādās arī valsts ieņēmuma dienesta bēdīgi slavenajā elektroniskajā deklarēšanas sistēmā. Zinot kādu cilvēku personas kodu, iespējams piekļūt viņa personiskajai informācijai. Ņemot vērā datu valsts inspekcijas norādījumus, vid šo funkciju apturējis. Tomēr ne visi par to priecājas. Pēc tam, kad ziņu aģentūra Leta vērsa uzmanību uz iespēju trešajām personām vid elektroniskajā deklarēšanā sistēmā piekļūt cilvēku personiskajiem datiem, Tieslietu ministrija to novērtējusi kā personas datu aizsardzības pārkāpumu. Zinot citu personas kodu, bija iespējams to ievadīt un iegūt dažādu informāciju par tātad to informāciju, kas sistēmā bija par šo cilvēku, vai tā bija viņa dzīves vietas adrese, vai, piemēram, ārstnieciskie izdevumi. Basa anketas, kas parāda šo te personas kodu ievadi, tām ir uzlikts šis te pagaidu aizliegums. Ierobežojumi attieksies ne tikai uz ieņēmumu deklarācijām, bet arī citām formām, tostarp paziņojumiem par darba ņēmējiem un fiziskām personām izmaksātajām summām. Vids skaidro, personas kods datu apstrādē izmantots ērtības labad. Protams, ka mēs zinājām, un daudz kur tika darīts tā, lai vēl vairāk tie dati, kas ir valsts reģistros, lai viņi parādās cilvēkiem, tādajādi neprasot viņiem aizpildīt pašiem manuāli to, kas jau ir valsts iestāžu rīcībā. Pati datu bāze turpina darboties. Atšķirība vien tā, ka turpmāk valsts rīcībā esošie dati par konkrēto cilvēku aizpildājumajā formā vairs neparādīsies automātiski. Datu valsts inspekcija tiešām ir arī pērn norādījusi uz šādu lietu valsts amatpersonas deklarācijā, un šī iespēja tika novērsta, tikai, protams, arī no ļoti daudzām valsts amatpersonām šī gan laikā, un pagājušā gada laikā pēc šīs lietas novēršanas mēs saņēmām ļoti daudz sūdzības un pretenzijas par to, ka ir daudz neērtāk un daudz laikietilpīgāk šī dokumenta aizpildīšana tieši elektroniski. Manuāla datu ievadīšana galvas sāpes sagādās arī grāmatvežiem. Turklāt, ja aizpildot formu ieviestos kļūda, pēcāk tās atrašana un labošana prasītu laiku. Vide cer drīzumā pārrunāt šo jautājumu ar Datu valsts inspekciju un Tieslietu ministriju, lai saprastu, kur ir balanss starp ērtību nodrošināšanu un personas datu aizsardzību. Datu sargāšana šonedēļ pakļuvusi zem sabiedrības uzmanības lupas pēc atklātajām nepilnībām tautas skaitīšanā. Izrādās arī, ka izmantojot personas kodu un pases numuru, iespējams reģistrēties citu cilvēku CSDD e-pakalpojumiem. Bet veselības ministrija sarosījusies izdomāt citu variantu, lai zāļu receptēs ārstu personas kodu aizstātu ar citu identifikātoru. Līva Rauhvergere, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.